Šodien Latvijas televīzija pievienojās Rīgas pašvaldības policijas inspektoriem, lai pavērotu, cik droši jūtas cilvēki Brasā. Sakiet, vai pēdējo mēnešu laikā ir bijis bail no zādzībām apkārtnē? Nē. Nav gadījies, jā? Neko arī neredzētu? Nē, man liekas, šī ir diezgan droša vieta. Rīt pilotprojekts beigsies. Pašvaldības policija aptaujājusi vairāk nekā 120 cilvēku. Kopumā iedzīvotāji apkaimē jūtas droši un pozitīvo atbilžu ir vairāk nekā negatīvo, bet ir iezīmējušās iedzīvotāju biežākās sūdzības. Tā ir drošība parkos, te kapu teritorija, apgaismojums, varbūt tādas netik noziedzīgas nodarījumi, bet suņi bez pavadām. Lielie kapi ir viena no galvenajām vietām, ko iedzīvotāji sauc par vietu, kur tumsā nepatīk atrasties. Lielajos kapos, nu, tas ir tāds pamatprincips, naktas stundās droši vien nevajadzētu staigāt, ja speciāli nemeklē problēmu. Policijā uzsver, ka drošības rīka ideja ir ļoti ātri reaģēt uz iegūtajiem datiem. Tā kā daudzi iedzīvotāji lielajos kapos nejūtas droši, policija norāda, ka no maija tur visticamāk būs papildu patruļas. Tad mēs varam arī analizēt, vai tajos lielajos kapos tas patruļas ir nepieciešams visu laiku, vai ir noteikti laika posmi, uz ko norāda cilvēki. Un es domāju, ka noteikti mēs kaut ko pamainīsim šī ziņa. Vēl iedzīvotājus satrauc iereibušas un publiski gulošas personas. Turklāt nedrošību kapu teritorijā pavairo vājais apgaismojums. Policijas klātbūtne drošības sajūtu uzlabotu. Pieņemsim regulāru policijas patrulēšanu, kas rezumējas ar, teiksim, mazāk guļošām personām uz ielām. Tas pats, piemēram, kad apseko parkus, jūtas drošāk, tāpēc, kad jūt policijas klātbūtni kaut kādās neapgaismotās vietās. Rīt projektā iesaistītās puses salīdzinās rezultātus un pārunās tā gaitu. Aptauju Brasā atkārtos rudenī, lai redzētu, vai kaut kas mainījies. Iespējams, šādu drošības izvērtējumu veiks arī citās Rīgas apkaimēs. Artūrs Olševskis, Māris Justs, Latvijas televīzija.